Dienas sāks savu posmu. Šeit izvēlos savu braucēju, bija diezgan grūti uztaisīt kameru. Tā, ko lai es ņēmu? Bet tās liet dirst. Es ņemšu Heidfeldu. Nezinu, smuka mašīna. Tas arī. BMW tomēr. Nē. Jā. Itālija. Sendingos izslēdzam penaltijus. Tās iekšā. Nē, šis labāk nevajag. Okei. Viss tas okei ir. Jā. Šitas būs grūti sacīkst, tāpēc, ka man ir jābrauc. Tādā leņķī. Es braukšu ar bultiņām, nevis ar... Kā vienmēr parasti ir aplīgi. Šis ir pirmais izmēģinājums. Viens nelīgs reikt par to, jā? Es tam domāju taisīt karjeru uz šī paša, uz šī apbīt kamera. Sākam. Ai. Pastam vien braunu malā. Sekmīgs starts. Iektā vieta. Normāli. Pašlaik iet. Es tam prasēm sanāks daudz grūtāk. Stūbi salva traucē. Izslīdiem tādu trases. Pazaudējam pozīciju. Galīgi garām. BMW arī nav pat ātrākā mašīna. Ko es varu izvēlēties? Ui. Galīgs idiots masa. Paslēdz diezgan grūti iet man. Ceru, ka jums patīk. Ai. Nu, kāds esmu braucējis. Ģeniāls. Pro. Gdies ir grūti. Šādi. Šitā pat ir vieglākā trase. Esmu stāt uzskatu viņu. 14. Ir pārāk labi. Neviens neko neredzēja. Iem garām. Uh. Es gan nolausu priekšu buferi. Atkal neviens neko neredzēja. Es nāc, cik šitā grūti braukt ir. Iedzīmēs vienkārši. Nu, es ūdi. Un neiet galīgi. Pirms, kol neko neesmu nolauzis. Neiet galīgi. Es tieku apbradāt ar kājām šitu ceļu.
veiksmīgi divas apzīšanas manevras. Un par ātrieju līkumā sagriešanā, zaudēšanā, antispārnā. Un šī sacīkste ir izgāšanās. Ok. Būs jāpadomā kaut kas cits. Bija interesanti pavadīt laiku. Domāju, kaut ko darīšu ko citu. Krūtākies iesākšanas sacīkste nevarēja būt. Piedodiet, Džek, ka šitā es jums sagādāju pirmo sacīksti. Bet mēģināts ir. Saprotams, tas ir grūti. Savam aizies varbūt bišķi vairāk patrenēties. Pārprāsim vienkārši tā ātri un smuku nobraukt aplī. Necam, kā es bišķi atrīnies agrāk. Galīgi sūdi sanāca. Sūdīgi, ka nemaz nevarēja būt. Sākums bija labs, beigas ir traģiskas. Šī līkuma vajag iet pataisnot pāri. Tāpat sodi man nav. Atliekas būs neieskaitīts, bet nu... Es mēs nebūšu traģiski atpalicis no pārējiem. Stulbi, ka visās šajās joslās nedrīkst braukt tur vienmēr. Es apzinās manas formulas ātrums. DRS šajā reizē ir ļoti ātrs. Vispār šajā spēlē ļoti ātrs ir viņš. Labi, izgājusim šito līkumu. Tāds sajūt, ka es braucu lai uzlabāk vērt nekā ar pretiniekiem. Piedoši čeļi, ka tā ir uzsākies iz mana karjera. Tā nav kāda karjera, bet nav gan iesākšanas sacīkstes, bet ne. Nekas. Laika pierdīs. Nē, kaut kas cits jāizdomā. Tā un es beidu. 20. Vinnējs ir Vettels. Bravo! Paldies jums šiem par uzmanību. Tiksimies citā reizē.